Labi, tā esiet sveicināti vienā no maniem pirmiem eksperimentiem ar tādu kā video podcastu. Un šis ir tieši domāts visiem tiem, kas vasarā nevarēja ierasties uz vienu pasākumu kopā ar angliski runājošiem žurnālistiem, English speaking journalists, te Rīgā. Kad šis cilvēks, ko jūs redzat, bija atbraucis, varbūt stādies priekšā, kas tu tāds esi un ko tu dari un kur tu atrodies tagad? Nu, man sauc Dāvis Kaža. Es esmu redaktors pie tādas avīzes, ko sauc New Arbeiter Tidningen. Varētu teikt, kā jaunā strādnieka avīze. Tas ir Umeå Zviedrijā, tālu ziemeļos. Jā, un vasarā, kad tu biji, tad mēs runājam par dažādiem jautājumiem, arī par jauniešu protestiem un tā tālāk, un viens no lielākiem jauniešu protestiem nu pat notika pirms vairāk nekā nedēļas, tas ir Fridays for Future visā pasaulē, un tur arī viena ļoti pazīstama, tagad visā pasaulē pazīstama Zviedrijas meitene uzstājās Greta Thunberga. Tu pirms 10 gadiem pats, pastāsti, kas tev notika pirms 10 gadiem Kopenhāgenā, kā tu esi saistīts ar šo kustību par klimata maiņām? Nu, šitā te kustība jau, īstenībā tā Greta viņa, to kustību jau nestartēja tādā veidā, bet viņa, nu 10 gadus apmēram, kopš Al Gore, tas Amerikas prezidenta kandidāts, viņš uztaisīja to filmu An Inconvenient Truth, kādā 2007. Gadā. Tad arī bija jauns kaut kāds dokuments, ko palaid no apvienotām nācijām, IPCC, un pēkšņi klimata maiņas bija nu, milzīgs jautājums, un cilvēki demonstrēja, un bija tāda liela sanāksme Kopenhāgenā 2009. Gadā. Man liekas, tas bija decembrī. Un es tur biju aizbraucu, tāda grupa, pie kuras es tādu piederēju. Un mēs tur runājām ar cilvēkiem pa visādiem šitām klimata maiļu lietām. Un tā pēdējā dienā bija lielā demonstrācija. Man liekas, es tādu necos, bet tur bija kāds 150 tūkstotis demonstrēja. Un Dāņu policija, viņi bija izdomājuši tā, ka būs visādi, kas nu, mētāsies ar akmeņiem un kausies ar policiju un šitādas lietas. Un tad viņiem bija jauns likums, ka viņi it kā varēja paņemt cilvēkus ciet bez īstenībā, nevajadzēja būt preventīvi apcietināt. Tu preventīvi apcietināt, tieši tā. Un kā gadījās, kā ne, tad tieši tā daļa, kur mēs bijām demonstrācijā, es teiktu, varbūt kāds 1000 cilvēku, pār 100 cilvēku, tieši tādī, nu 1000 varbūt ne, varbūt kā 2-3. Tā gājienā, 100, jā. Jā, tādī gājienā. Piebrauc mums tieši priekšā, es gāju mūsu tādī kontingenta priekšā, tad varbūt man 5 augstākais 10 metrus man priekšā iebrauc šitās lielās policijas mašīnas, tie labbruņotie minibusiņi, un 100 metrus aiz muguras arī iebrauc tāda pat rinda, un vienkārši visu to noslēdz. Mūs nosēdināja uz ielas, aizsēja ciet šitā te aiz muguras rokas, un tad mēs tur sēdējām, man liekas, kādas 6-7 stundas. Viņus visus iebāza autobusos. Mani tādā maziņā minibusā, nezinu, kāpēc iebāza. Un aizved uz tādu cietumu, kas viņiem bija kaut kur LR-atā ārpus Kopenhāgenas. Tad es vēl tur kādus pāris stundas nosēdēju. Tad viņi palaida vaļā, pateica, ka labi, tur kaut kur ir vilciens, brauc, kur jābrauc. Čau! Un jā, un tas bija, mēs jau kaut kur aiz mums bija šitie anarchisti melnās drēbēs, kad bija mētējuši ar akmiņiem. Black Block, jā, jau kā viņš sācās. Jā, tieši tā, Black Block. Viņi kaut kādi bankas logus bija sadauzīti. Vārdījušies bija, jā. Jā, jā. Bet
tu zini, mums blakus tur skraidi, tur bija, man liekas, kā 20-30, viņš tieta Hare Krishna savos paltrakos, un nebija tieši šitie te, kas iet ar ieročiem pikšu kabatās. Ja tev brāli arī saņēma ciet, jā? Jā, brāli arī. Līli arī, jā. Viņš bija citur, viņš bija tālāk no tev, viņš kopā nebija, viņš bija tur tūmāk. Nē, mēs tā kā divās dažādās rindās sēdējām. Un tas tā, mums jau ilgi laiku mums neļāva aiziet pat čurāt, tikai tur sēdēja. Un tad beigās viņi sāk atļaut. Un man atļāva, es aizgāju ap stūru, un es redzēju, tur ir galīgi tukša iela. Un vienu laiku, es domāju, skatos, es eju diviem policistiem, viņiem visādi šitie te riot police gear mugurā. Viens tāds pusresns, tas otrs arī tāds pusresns, es domāju, es varētu varbūt aizskriet no šitiem. Bet nedz kāpēc es to neizdarīju. Un labi, es tikai aizgāju, es pačurāju, aizgāju atpakaļ. Tad viens džeks, kas man aiz muguras sēdēja, viņš piecēlās kājās. Un līdz, ka viņš piecēlās kājās, tad viņi ved viņu uz, lai viņš arī aiziet pačurāt. Tad viņš piečurāja bikses. Jā, jo viņš tur ir kaut kāds 6 stundas ir sēdējis. Labi, viņš tēs varbūt pēc 4-5 stundām. Jā. Bet, jā, es beigās, man jau tur bija kaut kāds juridiskais process, un man izmaksāja kāds 6000 kronas, dāņu kronas pēc tā, 5-6000 gadu vēlāk, tāpēc, ka tas nebija... Tā bija kolektīvais process par nelegālu apcietināšanu, jā? Jā, tieši tā. Jā, un ko tu to naudu, varbūt pārprat, ka tu to naudu ar savu draudzeni kopā iemaksāji nopirkāt mašīnu kaut kādu lietot vai kaut ko tādu, Nē, man liekas, es faktiski neatceros, ko es tie naudu izdarīju. Jā. Bet kāds ir mainījies? Tu nosēdēji tur cietumā, citi piedzīvoja visādas nērtības, Nilu tev brāli ar iebāzi uz kādu laiku. Jā. Vai kaut kas no tā radās, vai kaut kas mainījās? Nu, tā problēma jau tā 2009. Gadā, tu jau daudz sevišķi, es iedomājos, Latvijā atcerās, ka tad bija krīzes gadi. Un bija krīze, bezdarbs, cilvēkam cits pa ko domāt nekā klimata maiņas, kur dzīvos, ar ko strādās. Šitādas lietas. Un tad vienkārši tās lietas kaut kā tur pāris gadus pazuda. Nekā jau īsti nenotika pa tiem gadiem. Man liekas, tad runāja par to, ka vajadzēja, man liekas, pirms kaut kā 2015. Gada, tad vajadzēja jāsāk samazināt visu šitos te, kā to sauc? Izmešus. Nu, visu izmešus. Ogļu dioksīdu izmešu vajag samazināt no 2015. Gada. Un, nu, tā jau nebija, protams. Un, bet tas bija, lai varētu tikt līdz tiem 2 grādiem, lai planēta augstākais 2 grādus siltāk paliek kaut kādā tur 2100. Gadā. Tas, kas šodien ir ka, nu, protams, visi šitie jautājumi atnākuši apakaļ. Tāpēc, ka, jā, tāda krīzes gada vairs nav. Cilvēkiem vairs iedomājies vairāk cilvēkiem laika domāt par šitādām lietām. Tāpēc, ka darba ir kur dzīvot. Tad kaut kādā veidā viss šitais nāca atpakaļ. Te izrādās, ka tas iet savu šito te grētu. Jā. Un tā, es domāju, tas loģiski, ka nāks atpakaļ. Bet vai nav par vēlu? Tu, ka biji te Rīgā, te tu teici, ka to 1,5 vai 2 grādi nav nekāda liela jēga vairs cīnīties. Un arī šitie jaunieši, kas Latvijā, kas ir daži no viņiem ir tikai 2-3-4 gadu vecāki pa Grētu, un viņi ir šitī Latvijas organizācijā protests.eu, kas organizē šitos gājienus, Rīgā arī bija gājienus, viens, kas
Nu, pulcēja vairāk simtus, pat daži domā pār pa tūkstoši. Un vadītājs, viens no organizētājiem, bija 14 gadus vecs, tāds Morits Benjelsons, kuru es arī nofilmēju. Bet vai, kā tu skaties uz šo jauniešu aktivitāti? Tu esi mazliet vecāks par viņiem, tu esi gandrīz divreiz, tu esi mazliet vairāk kā divreiz vecāks nekā Greta, bet tas nav jau 16 gadiem. Kas tev ir ko viņiem teikt? Nu, es teiktu tā, tāpēc mums jau šeit arī Umeå, mums bija demonstrācija vakar, tā bija pārpa 1000 cilvēkiem. Un šī ir pilsēta ar 120 tūkstoši iedzīvotājiem. Tā. Bet es teiktu, ja mēs sākam pie tiem 1,5 un 2 grādiem, tā problēma ir tā, ka jau no 2009. Gadā tie 2 grādi bija, nu, baigi grūti būt bijis tikt līdz tiem 2, nu, kad 2015. Gadā jāsāk samazināt visu šitos te ogļu dioksīdu. Kā to sauc? Izmešus, jā. Jā. Emissions, jā. Emissions. Un jā, un tad šodien nec kāpēc viņi runā par to 1,5 grādu uzsildīšanu 2100. Gadā. Un 1,5 grādu man, kas tad bija jau pirms 10 gadiem un tādī Kopenhāgenē, neviens jau pa kaut kādiem 1,5 grādiem nerunāja. Tas vienkārši bija nerealistiski. Un šitais ir teiksim, tas jautājums, kurā vajag... Nu, liela daļa cilvēki domāšu tā te, a ko es varu izdarīt? Ja es aiziešu kaut kur, piemēram, tu sēdi Zviedrijā vai Latvijā, tu aizēji uz veikalu, tu nopēc kaut kāds ekoloģiskos burkānus, tu aizēji dušā nevis 10 minūtes, bet 5 minūtes, tu nopēc kaut kādu elektrisko mašīnu. Un vismaz Zviedrijā ļoti daudz ir šitais, te, kā sauc, recycling, ka tu savus visus atkritumus izortē. Bet tā problēma ir, ka labi, es daru šito, tai pašā reizē mēs skatāmies, kas notiek Ķīnā. Ķīnā, tā mēs teicām pirms 10 gadiem, tas nav sevišķi dainies šodien. Apmēram vienu ogļu šo te enerģijas staciju atver katru nedēļu. Apmēram. Spēkstacija, kur... Spēkstacija, jā. Jā. Ogļu spēkstacija vienreiz nedēļā, principā, Ķīnā. Es nezinu, vai tā šodien ir tieši, bet... Un es skatās, kas notiek Amerikā, piemēram, tad, protams, mašīnām brauc kā traks. Kalifornijai atcēla tiesības ierobežot to izmešus mašīnām. Tur speciāli būvēja Kalifornijai mašīnas, tagad to Trumps ir atcēlis. Un viņš jau no Parīzes līguma ir izstājies. Jā. Tātad... Jā. Bet nu, īstenībā lielākā problēma nav Amerikā. Tāpēc, ka Amerika, Trumps vai nē, viņi ir savs, man liekas, kāds pāris procents zemāk tagad palaidz šitos te ogļu dioksīdus. Bet Ķīnā iet uz augšu. Indijā, un protams, šeit, cik mums ir, man liekas, Indijā un Ķīnā kopā kaut kādu gandrīz 3 miljārdu cilvēki. Ekonomija attīstās. Protams, cilvēki gribēs mašīnu pirkt, ka būs nauda. Un mēs jau nevaram sēdēt šeit, vai nu Rietumu vai Austrumu Eiropā, un pateikt, nē, ķīniešiem nebūs mašīnas. Indiešiem nebūs mašīnas. Lai viņi, es nezinu, divritiņiem braukā. Koka divritiņiem, jā? Jā. Tā jau nevar. Cilvēks ekonomija aug, cilvēkam ir vairāk nauda. Protams, cilvēks pirks mašīnu. Ja vajag. Un es domāju, ka kaut kas, pa ko cīnīties, nu, piemēram, zemē kā Zviedrijā vai arī, piemēram, Latvijā, ir tas, tāpēc, ka industrijas tehnisks šeit Zviedrijā ļoti daudz meš un visādas koka industrijas.
un papīra industrijas. Un tur visādi produkti, ko neizmanto, like waste products no šitiem fabrikām, var izmantot, lai uztaisītu jauns sintētisku dīzelu, piemēram. Kas izklausās, ka super indīgs kaut kas sintētisks dīzels. Bet tā ir fun fact, tā ir tā paša tehnoloģija, ko Hitlers lietoja otrā pasaules kara laikā, lai sev taisītu no oglēm benzīnu un dīzelu. Bet to pašu var arī taisīt no visādiem vienkārši koku industrijas. Atkritumiem, jā. Jā. Atkritumiem vai biomass, kā sauc. Jā. Un 80% šitos te, kā tu viņus sauc? Izmešas, jā. Izmešas. Var samazināt. 80% ogļu dioksīda izmešas no dīzela mašīnām var samazināt, lietojot sintētisko dīzelu. Un skatās pasaulē, apmēram miljārdus visādas mašīnas. Ja grib ātri izmešas samazināt, tā vajag šitāds te nu, tehnoloģijas izmantot. Jā. Un tas jau ir milzīgs projekts. Tas jau ir, es domāju, ka tur vajadzētu valstī būt iemaisīt, tad man tā kaķi skraida apkārt. Skatos, ko... Nē, bet tur valstī jābūt iemaisītai. Vajag milzīgi investēt visādas fabrikas un arī vajag visādas privātas firmas, teiksim, dabūt līdz tādā projektā. Te jau varētu, ja skatās, ko varētu no Latvijas puses darīt, ir tā kā Latvija arī liela kokrūpniecība un meži un viskas, ka vajadzētu te sadarboties ar Zviedriju. Zviedrija pasaules vadoša, arī Somija. Pasaules vadošas valsts visām koku tehnoloģijām, Latvijā arī tas nevelkās iepakaļ, tad varbūt šitiem te protestu jauniešiem vajadzētu skatīties, kādas inovācijas var uztaisīt, lai te būtu vēl vairāk biodegviela. Jā, un man liekas, ka viena no problēmām ir visiem šitie te no zaļām kustībām, ir tas, ka viņām vienkārši cilvēki negrib savus rokas, you know. Don't want to get your hands dirty. Yeah. Un visi meklē, tu zini, šito super atrisinājumu. Būs kaut kāds super saules enerģija. Mums būs kaut kāds super vēja spēkstacijas, kaut kāds šitā te hidroelektriskās super spēkstacijas, kas visas problēmas mums atrisinās. Kaut kāds robotu, baterijas, elektriskās automašīnas, kas viss atrisinās. Bet priekš tā mums laika nav. Un tu izies tagad šodien miljārdu automašīnas izmainīs uz elektriskām kaut kādam Toyota Priusiem. Tad tas tikai 1 miljārdu mašīnas izmainīt. Tad milzīgus Kā tu tagad sākums? Izbešas, nē. Ja... Jā, tur būs visu šito producēt, tas būs milzīga problēma. O, tā industrija, kas tās ražos, tās mašīnas, tik pat daudz sūdas gaisā palaidīs, kā... Jā, tāpēc, ka ja tu šodien izbrauc no fabrikas jauns, teiksim, Mercedes, dīzeli Mercedes, kaut kāds jauns izbrauc no fabrikas, tad ir labāk to mašīnu braukt līdz tā, ka viņa ir, teiksim, izbraukta. Lupatās nobraukta. Jā. Nekā uzbūvēt jaunu kaut kādu elektrisko mašīnu. Tāpēc, ka tik daudz ir investēts jau tanī vienā mašīnā. Jā. Nu, Latvijā, jā, Zviedrijā vēl kaut kāds atlieks ir no autorūpniecības, Latvijā tāda nav. Viena lieta, ko tu teici, ka varbūt ir pa vēlu te ņemties par tādiem sīkām lietām, kā temperatūra, bet ka jāsāk gatavoties itin lielām globālām brīnumiem visādām katastrofām. No, jā,
Es domāju, ka tā ir. Es domāju, ka kaut kāds 2 grādus vai 1,5 grādus tas nav iespējams. Un arī es domāju, varbūt 3 vai 4 grādi. Tas, protams, tu būtu milzīgs katastrofs. Bangladeša, cik tur dzīvo pār 100 miljonu cilvēku, tiem būs kaut kur jāizbēg. Tie pa zem ūdens būs, jā? Jā. Un tā ir vienkārši realitāte. Tā ir problēma. Un to vajadzēs kaut kādā veidā atrisināt. Un es domāju, ka jo agrāk cilvēki, es nesaku to, ka nevajag iet uz ielām demonstrēt, ka nevajag iet un organizēties. Bet vienkārši ir tas, ka ja gribēs vairāk, es saku, ka vajag organizēt vairākus cilvēkus šos jautājumos. Un vajag kaut kādā veidā atrast, kā var sadarboties no vienas puses šitās te zaļās jaunās kustības, Grētas kustība. Un piemēram, šitās bija projekts, kas bija, faktiski es dzirdēju par to, ka bija 80. Gadu beigās tāda arotbiedrība Amerikā, ko sauc Oil, Chemical and Atomic Workers Union. Oil, Chemical and Atomic Workers Union. Viņi mēģināja kaut kādā veidā sadarboties ar cilvēkiem no tā laika, tam zaļām kustībām. Lai atrast kādu veidu, kā, tāpēc, ka cilvēki, kas strādā tādās industrijās, vai no kaut kādā ķīmiskā industrijā, vai arī, kas strādā autorūpniecībā, vai kaut tā, daudziem ir bail, kas notiks ar manu darbu. Kas būs, ja tagad viss šitās te jaunās tehnoloģijas nāks, un kas būs, kas nebūs. Cilvēki jau zina, ka sevišķi rietam Eiropā un arī Amerikā, ka darbi rūpniecības slēdz un aizvāc produkciju uz Ķīnu vai uz Austrum Eiropu vai uz Indiju vai Amerikā, uz Meksiku aizvāc. Protams, cilvēkiem ir bail. Un tāpēc vajag kaut kā atrast, kā var sadarboties. Un šitais vecs no Oil, Chemical and Atomic Workers Union, viņš domāja, kā šito, viņam neizdevās toreiz. Bet es domāju, ka kā lai iet uz priekšu, vai kaut kā tur sadarboties. Tāpēc, tas būtu izaicinājums visiem šitiem. Pārsvarāties studenti visu arī protestu kustībā jā. Latvijā. Juristi un tehnoloģi un tā. Un tas būtu viņiem izaicinājums kaut ko izgudrot. Jā, es domāju, ka to vajag. Tāpēc, ka risks, man lielākā, teiksim, ka problēma ar šito te jauno kustību, to Grētu, ir tas, ka viņa ir viens cilvēks, un viņai ir savas problēmas, viņai ir tā autistiskā diagnoze un šitādas lietas. Un tas jau tā. Bet cilvēki, kas ir ap viņu, viņiem vajadzētu saprast, ka problēma šodien nav tas, ka politiķi vai no, cilvēki biznesā un tādi. Cilvēki visi zina, ka zinātnieki, it's out of the question. Šitai cilvēki ir, šitai klimāta maiņas ir cilvēku vaina. It's out of the question. Nav diskusija. Daži cilvēki diskutē, jā, bet te ir seji kaut kāds zinātnieks, viņš šito izpētīs un viņš ir pierādījis, ka šitā ir, tas nav cilvēku dēļ, ka temperatūra ceļās. Tas ir, kā saka angliski, bullshit. Tāpēc, ka tu nevari,
tie cilvēki, kas ir pie šitās apvienotā nācijas IPCC, International kas tu es nezinu. Catalan Climate Change, jā. Yeah. Yeah. Ja tu neesi, ja tev tas, ko tu esi izpētījis, ja tas nav pierādīts un vairākas reizes tur iziet, es nezinu visu, kā tur akadēmijā. Peer review, pārbaudīts. Peer review, jā, tieši tā. Tad tu netiks tur publicēts. Kāpēc tur nav zinātnieki, kas saka, ka nē, šitais ir, es nezinu, no mēnesi atnāca šitās te klimāta maiņas. Tas tāpēc, ka tas vienkārši ir pierādīts, ka tā tas nav. Un, ja tu skaties, Trumps, protams, zin, ka klimata maiņas, it's for real. Trumps to zin. Tam, kam pieder Exxon Mobil, Halliburton, visi šitās te firmas, viņi, protams, zin, ka šitā, tie, kas ir ogļu rakšanas industrijā Amerikā, viņi zin, ka zinātne 100%, vai cik tur ir 99, kaut kādu. Mm. Būs tās klimata maiņas, tas ir cilvēku darbs. Bet viņi vienkārši negrib neko darīt. Baigi daudz politiķi vienkārši negrib neko darīt. Tu var aiziet viņam pastāstīt, iemācīt viņam visu kaut ko, viņi tā pateiks, šitais ir ļoti nopietna lieta, mums vajadzēs paskatīties, ko mēs šeit varam izdarīt. Jā, un viņi nekā neizdarīs. Tu zini, 2007. Gadā bija liela konference Bali, Indonēzijā. Un tur diskutēja, jā, ko mēs darīsim, ko nedarīsim. Un viņi nodomāja, ka mēs nekā nedarīsim, bet mēs satiksimies atkal Kopenhāgenā 2009. Gadā. Un tad mēs laikam kaut ko izdomāsim darīt. Atnāca Kopenhāgen, cilvēki nodemonstrēja visu kaut kas, tā pat nekā neizdarīja. Un arī šitās te Paris Accords, tas jau arī nav īsti 100% labs. Un es teiktu, ka tas ir, ko es gribētu pateikt cilvēkiem, kas ir šitās zaļās kustībās, ka politiķiem ir vienalga par to. Viņi pateiks, ka jā, es par šito rūpējos. Tagad viņi tā pateiks. Tāpēc, ka jā, pat, kā viņi sauc, Franciskus stāvēja uzņēma selfie ar to Grētu. Viss gribēs uzņemt selfie ar to Grētu. Izņemot Trumps, varbūt. Bet. Bet viņi vienkārši negrib darīt to, ko jādara. Bet tas jau nozīmē, ka tas spiediens ir jānotur. Jā, jānotur, bet arī beigās vajag padomāt, vai es pats varētu kaut ko izdarīt. Tāpēc, ja kamēr tu vienkārši uzliec spiedienu politiķiem, jā, protams, viņi darīs šito tieši tā te pagaidīs, kamēr cilvēkiem vairs neinteresē demonstrēt, viņi aizies mājās, darīs kaut ko citu, un tad viss turpināsies kā agrāk. Es domāju, ka ko tev vajag darīt ir pašam. Noam Chomsky vienreiz pateica. Man tā, tas Chomsky tā īsti nepatīk, bet viņš vienreiz pateica tā, un tas baigi labi pateicis. Viņš pateica, if you don't take an interest in politics, politics are going to take an interest in you. Ir kaut kas tāds. Yeah. Un tas ir, tu vari iet, demonstrēt un pateikt, lai tie tur politiķi kaut ko dara, bet beigās tu pašam vajag organizēties. Un pašam varbūt nepalikt politiķim, bet nu, es domāju, kas patiešām nobiedētu šo mūsdienu politiķis. Ir tas, ka ja Grētas Fridays for Future aiziet nevis ieiet kaut kādā zaļā partijā vai kaut kādā tur es nezinu kādā partijā, bet kas arī tā kādā tādā partijā tas iet. Es ieiet un tad pateikt vēlēšanās balso pa mums, mēs esam Fridays for Future. Mēs gribam darīt šitā. Tas patiešām nobiedēs politiķis. Ok, paldies tev. Tad, jā. Labi, es šito mazliet norediģēšu. Es izslēdzu tagad rekordu.